Noslēgumā vārds kultūras ministrijas valsts sekretārs vietniekam kultūra politikas jautājumos Uldim Zariņam. Jā, labdien! Lēmumus ar vislielāko ilgtermiņu ietekmi noteikti ir šodien ministra kabineta apstiprināti noteikumi par Eiropas kultūras galvaspilsētas konkursu. Tātad jau 2027. Gadā Latvijā ir paredzēts, ka būs kultūras galvaspilsētas status vienai no pilsētām, un šodien tika apstiprināti noteikumi, kā šis konkurss tiks īstenots, bet par to kultūras ministrija detalizētāk un vairāk pastāstīs pēc nākamajā nedēļā, līdz ar to vairāk pastāstīšu par būtiskāko aktualitāti, proti par kultūras ministrijas virzītajām izmaiņām 360. Ministra kabineta noteikumos, kas attiecās uz to, kā var tikt īstenoti kultūras pasākumi. Tātad tika atbalstīts lēmums, ka no 1. augusta visās kultūras vietās, tas ir gan koncertzāles, gan teātri, gan arī kinoteātri, neatkarīgi no tā, vai pasākums notiek iekštelpās vai ārtelpās. Vienkokus varēs sēdēt, tad blakus krēslos varēs sēdēt divas personas, ja tās nav. Vienas mājasaimniecības locekļi vai arī līdz četrām personām, nu vienas mājasaimniecības nodrošinot starp šīm vietu grupām viena metra distances ievērošana vai arī kā alternatīvas variants ir aizsargu barjeras starp šīm te vietām, tātad tas attiecās gan uz blakus esošiem krēsliem, gan uz krēslu rindām, kas protams, ļaus kultūras iestādēm, atjaunojot aktīvu savu koncertu sezonu darbību rudenī, uzņemt vairāk apmeklētājus. Un jāuzsver, ka tas attiecās tikai uz pasākumiem, kur ir sēda vietas, tātad nevis uz pasākumiem, kur cilvēki stāv kājās. Un arī tas, ka cilvēkiem arī tajā brīdī, kad viņi dodās uz savām sēdvietām vai pamet savas sēdvietas, protams, vai dodās kafijas pārtraukumā, jebkurā gadījumā būs jāturpina ievērot 2 metru distanci. Tātad līdz ar šo arī tiek faktiski atcelts ierobežojums par 4 kvadrātmetriem uz vienu personu, kas bija jānodrošina kultūras norešu vietai. Tāpat laikā paliek spēkā tas, ka mazajām kultūra vietām līdz 1000 kvadrātmetriem platību ir maksimālais cilvēku skaits 250, savukārt vietām, kas ir lielākas, šī te apmeklējuma kapacitāte varbūt nelielāka kā 50% no pieļaujumās. Tātad šis regulējums stājās spēkā, kā minēja, no 1. augusta, un jāsaka, bija tāds tiešām veiksmīgs konstruktīvs dialogs ar Veselības ministriju un pārējiem partneriem, kas atbalstīja ka to, ka esošā epidemioloģiskā situācija ļauj pieņemt šādus te atvieglotus nosacījumus kultūras pasākumu apmeklēšanai. Paldies!